Labrīt, jo brīdinājumi būs sagaidām arī šīs dienas laikā. Šis brīdinājums gan vēl būs spēkā līdz rīta pirmajām stundām, līdz pulksten 8:09 rītā, bet pēc tam dienas laikā sāksies jau jauns brīdinājums. Visā valstī būs spēkā dzeltenais brīdinājums par stipru sniegu, un līdz ar to arī dienas gaitā sniega segas biezums palielināsies vēl par 5 līdz 8 centimetriem. Un kā jau minēja arī Anna, tad braukšanas apstākļi, protams, būs krietni sarežģītāki, un es aicināšu ikvienu arī galvaspilsētā izmantot šodien puteņu biļetes. Biezākā sniega kārta ir valsts austrumos, tur sniega segas biezums Latgalē sasniedz 25-27 centimetrus, bet šajā naktī vislielākais sniega segas pieaugums ir bijis tieši galvaspilsētā, kur sniega sega ir palielinājusies par 10 līdz 14 centimetriem, un arī aplūkosim pāris attēlus. Gan, ko es vakar iemūžināju, gan arī, ko mans kolēģis šajā rītā ir iemūžinājis, ka viņš bija notīrījis virsmu un tad pats arī nomērīja, cik tad biez sniega kārta ir izveidojusies. Un, lūk, redzam 15-16 centimetri, arī no rīta viņš ir tīrījis šo te sniegu un atzīst, ka sniegu jau vairs nav kur likt. Nu, tā ka, jā, ir šīs te lietas, ar kurām no rīta noteikti ir jārēķinās, ka ir jātīra sniegs, jānotīra mašīnas, bet vislabāk tomēr, ja ir iespējams, tad strādāt no mājām. Un es vakar novēroju, ka kokiem arī ir tāda gana liela nasta, ko turēt, jo sniega ir daudz un pamatīgas kupenes pārklāja gan krūmus, gan arī kokus. Bet, protams, tad arī vairāk par to, kas mūs sagaida šodien. Sals šobrīd pieturās visā valstīgais temperatūra ap -5-7 grādiem pūš lēns vējš un daudz vietē aizvien turpina snigt. Arī dienas laikā visā valstī snigšana turpināsies, tā gan vairs nebūs tik ļoti spēcīga kā naktī, bet vēl aizvien dienas laikā sniega segas biezums palielināsies par 5 līdz 8 centimetriem. Sniegs gaidāms arī Rīgā, gaisa temperatūra galvaspilsētā šodien svārstīsies ap -2 grādiem, citviet Latvijā tā būs no 0 līdz -5 grādiem. Un arī galvaspilsētā šodien spēkā ir dzeltenais brīdinājums par sniegu, kas turpināsies visas dienas garumā. Turmākajās dienās snigšana gaidāma tikai vietām un sals vēl aizvien Latvijā pieturēsies.